Hans. Stig och Groppa. Maestro, ļoti daudz šodien, daudz ko jau ir vēlējuši, un nu ir pienācis tas brīdis, kad jums arī ir kaut kas jāvēl visai mūsu mīļajai Latviju tautai. Nu labi, paldies. Vēlreiz paldies profesoram no pamācībām. Paldies jums pa veiksmīgu. Nu tā, vadīšana, pa to ar paldies, kā nu iznāca, tā iznāca. Nu, bet nopietni runājot, cerēsim, ka nākošais gads būs labāks par iepriekšējo. To es jums arī novēlu. Priecīgi jauno gadu. Paldies! Paldies! Paldies maestro Raimondam Paulam! Un es domāju, ka diezgan droši visas Latvijas vārdā var novēlēt viņam laimi nākamajā jubilējas gadā.